Nāciet taču iekšā. Pasakaini. Vai jūs ticat priekšnojautai? Es jūtu, ka jums tas būtu paprātam. Iedomājieties, ka tādu iekārtu... Jūs jau esat redzējis sapnī. Jā, pagājušo nakti. Ejiet, nu ejiet. Nu, paklausieties, es sēdēju šajā dzveltnī. Un es varu derēt, ka jūs man neticat. Mana dzīve ir vesela sērija neiedomājama notikuma, tādēļ noliekt manu neparastumu, tas nozīmētu atņemt lielu daļu no manas pievilcības. Atzīstieties, ka tas būtu žēl. Alu? Viski augļu sulu? Nu jā, jums to jau ir teikuši. Jā. Ko jā? Visu. Pulkstens vienos naktī, tādā pašā balsī, man to ir teikuši visi. O, džinu! Vai! Vai piedodiet, es ar mēteru? Atvainojiet, es neuzdrošinājos jums to lūgt. Amerikāņu viskī, plantēru, pinnisu. Pateicos. Jūs man piedodiet, tā ir tāda neparasta aizraušanās. Es pat laban izstrādāju projektu mākslinieku kvartālam Brazīlijā, Montemartro de Brazil. 2000 darbnīcas retro stilā. Kā, tātad jūs esat? Nu jā, arhitekts. Ak, tā! Kā? Kā vai tad Emīlija jums? Nē. Vai cik savādi? Bet pašā viesības sākumā viņa taču jums kaut ko tā ļoti aktīvi stāstīja. Ar zodu norādītams mani pustādus. Jā, viņa man teica, redz tur to tipu, tas dzējo kā pats dievs. Ak, tā! Jā, Emīlija zina, kā dievi. Dejo. Jūs arī? Tagad. Manhattan Brandy? Mans vārds ir Dāvids. Dagvīns. Dāvids Rusrols. Jā, starp citu, tas ir atrodams vārdnīcā. Rusrols, jeb purvas trasts. Tādas zvirbuļa pasuga būvē piekārtas līgstas dīķu krastos. Smieklīgi putni. Un būdams pāļu un ūdensklājuma cienītājs, es savus mājokļus piekarinu, cik vien iespējams augstu pārējiem. Es arī. Raizēm ķildām agresijai, skandāliem, pāri visiem nešķīsteņiem. Le? Švaps! Jūs redzat? Es jūsu vārdu uzreiz uzminēju. Jūs ienācāt, es jūs ieraudzinu, babā! Tas bija tā kā zibens spēriens. Man uzreiz bija skaidrs. Viņas vārds ir Le-A. Pipermētri Martīni, amerikāno sarkanvīnu. Nu, kas jums? Kas? Nu, bet alkohols taču nokauja, kundze. Nu, bet jūs taču gribējāt pēdējo glāzi izdzert manās mājās? Es? Negribējāt? Ak, izdzert? Nu, ko varbūt, ka tādā gadījumā vienu mazu malciņu skotu viskā? Beidzot. Ar sodu vai bez? Nē. Sausu. Huzārs dzer saus. Uz jūsu zirga veselību. Nu, mūsdienās gan huzāri brauc ar tankiem, tādēļ viņu uzbrukumi ir neatsitami. Nu, jums vajadzēja ierasties ar savējo. Ai. Lai dejot ar dieviem, ir vajadzīgi dievieti sīkšķi. Varbūt atļausim. Ko tad? Tādu mazu taizimiešu masāžu. O, nē, pateicos, nē. Nē, kas ir speciāli paredzēta kāju īkšķiem. Nē, jūs redzēsit brīnumus uz pirkstu galiņiem. Nu, paklausieties, es nodzīvēju taizimē 3 mēnešus pēc Bankokas valdības oficiāla ielūguma. Iemesls vesela dzīvojumā kvartāla projektēšana virs Rīs laukiem Menanas līdzinumā drīz sāksies būvniecība. Es tur pastāvīgi ierodos. Atļaujiet uzdot man vienu jautājumu. Jā, lūdzu. Kur atrodas kāju pirksti taizemietēm? Nē, Lea, jūsu smaidi ir tikat kā rasa, ko Afrodīte dzēra no Erota Delmas. Tāda kāda
Jūs pat labam izskatāties. Tā. Atvērusies pirmajam sapnim. Vai, ir jau tik vēls. Nē, kas to būtu iedomājies? Paskatīties, vēls šausmas. Kas to būtu domājis, ka ir tik ārkārtīgi vēls, vai ne? Piedodiet, cienītā kundze, es atvainojos. Nē, nu piedodiet jūs man, tas man tiešām tāds vecs ieradums. Nē, nekas, ar labu nakti. Dāvid. Jā. Dāvid, kur jūs iesit? Uz savām mājām. Ar labu nakti. Nu tad labu nakti jūsu mājās. Es dzīvoju viens. Ja jūs tas interesē, ar labu nakti. Dāvi. Jā. Ar labu nakti. Ar labu nakti. Dāvi. Es labprāt iztukšotu to savu viskija glāzi. Jā, un, protams, ar noteikumu, ka jūs mani labi palūksiet. Es tomēr vēstures vārdā gribētu atgādināt, ka tā nu gan bijāt jūs, kas lūdzāt sev pavadīt. Jā, tā kā man nebija mašīnas, tad es... Vai? Piedodiet. Ar labu nakti. Hei! Emīlija man gan stāstīja, ka jūs esat... Dizaineri taču specializēsies vienīgi uz ēdamkarotēm. Tas ir atzveltnis. Bet es taču redzu. Un kājas tam ir apakšā? Nu, jā, bet tajā jau var arī apsēsties, ja tas ir apgriezts otrādi, vai neko? Jā, bet tāds, kā tas ir patreiz, tajā var arī iesēsties iekšā. Viss ir atkarīgs no ieceres, vai ne? Jā, protams, jūs pat nevarat iedomāties, cik augstu es vērtēju savējo. Kā man gribētos, lai jūs paskatītos uz manām piekārtajām būvēm? Jā, es apsolu kādā no saviem skrējieniem. Es apmetīšu nelielu līkumu pa tiem saucamajiem Menanas rīsa laukiem. Sakiet, jaunis, jūs turēšu pie vārda. Jā. Kad mēs brauksim? Tūlīt. Tagad tūlīt. Ne, protams, pēc kādām pāris dienām jau vēl ir jā, izlido uz Bulga. Nē. Cik tomēr var būt aizkustinoša tāda divu brīvu būtņu sastapšanās? Sakiet, ko viņam divi darīs ar savu brīvību šie divi brīvie cilvēki? Bet tad es izskatos pēc tādas, kas grib savu brīvību noguldīt bankā? Nē, nu es tā nebūtu nedomājis vienkārši. Jā. Nu, paklausieties, Lejā, nu es nebūtu neesmu to Emīlijas Ballīšu cenītājs. Nu, patiešām, nu labi, es tur reizēm ierodos, saprotiet, vienkārši, lai varētu... Bet kur jūs ar viņu iepazināties? Ar ko? Nu, ar Emīliju. Krāmu tirgu. Ko? Kur? Kā tirgu? Viņa tur tirgojās ar erotiskajām ķīniešu figūriņām. Jā? Vieši man pretī, kur es savukārt piedāvāju Anri 4. Laika bufeti. Jā, bet es gan jūs tur tā kā nereizi netika redzējis. Nu jā, diemžēl. Un kāpēc tieši šovakar? Lai tur nozvejot spoku, hop, un atved jūs uz savām mājām. Ak, tā! Vai! Paskatieties, ārprāts! Paskatieties, cik vēls jau ir. Dāvid! Ļoti vēls, piedodiet! Jūs esat man valdzina. Tieši tas, ka jūs esat pilnīgs pretpats manam vīriešu tipam. Nē, man tikai uz jums jāpaskatās, un es jūtu, ka es eju pretī kaut kam pilnīgi neaptaram, neizbaudītam. Dāvid, nu sakiet taču beidzot, nu kas jūs īsti šokē? Nu tas, ka tā esmu, es kas jūs izvēlējās? Un kāpēc man tas būtu jādzird? Labi, mēs par to nekad vairāk nerunāsim. Jūs esat burvīgs, mans dārgais. Nu, tiešām, jūs esat man pilnībā uzvarējis. Nu, vai tā jūs jūtaties labāk? Nu, jā, es jūtos pilnībā. Tā kā, nu, tā. Paklausieties, Lēl. Vai tieņi, kas te nu? Pē!
Kas tam? Jums taču ir spānietes acis. Jā, kādas tad? Nē, nu, ja jums nepatīk Spānija, tad mēs... Kāpēc Spānijas pilnīgi dievina? Kad mēs uz turienu brauksim? Nu, bet kad vien jūs vēlēsieties? Monteks līdzi, nu, ar manu līdzdalību visā drīzumā tiks restaurētas vēja dzirdamas. Jā, tieši tā jau es domāju. Ko tad? Ka jūs esat līdzīgs Donam Kihotam. Es jau arī esmu Dons Kihot. Ak tā? Starp citu Dulcinēja, kas tik vien nenotiek, kad jūsu dēļ pazaudē galvu? Nu, es jau nu gan esmu redzējusi, kā to atkal atrod. Jā? Nu jā, bet kādā izskatā? Es esmu jūsos iemīlējies. Lea. Dāvid? Jā? Dāvid, sakiet atklāt, vai jūs tiešām vēl ticat, ka šāds prologs ir nepieciešams? Piedodiet, ko jūs domājat ar vārdu vēl? Divos naktī un mūsu vecumā. Ak, tā? Jā! Bet man ir tikai 20 gadu, manu vecenīti. Manu vecīti tā nu gan neizskatās. Ak, tā? Ak, tad jums liekas jocīgi, ja, ka divos naktī un mūsu gados es esmu jūsos iemīlējies? Nu, jā, nu tā mazliet jocīgi man liekas. Gan... Bet sakiet, ko es tādā gadījumā varētu sacīt, nu, teiksim, divos naktī, bet mūsu gados? Nu, piemēram... Neskait man priekšā, man šķiet, ka es zinu. Cenītā kundze, es gaidu, kad pulkstenis nositīs ceturksni. Pēc diviem, lai jums uzbruktu. Jā, labi. Gandrīz. Bet jūs neuzminējāt? Sak tā. Nu, tieši tā jau man arī likās, ka es... Ne. Tad, kad jūs ticēsit, ka es jūs mīlu, tad mēs to vēlreiz pārunāsim. Žēlīgais Dievs, ko gan es esmu šajien atvedusi? Es ļoti atvainojos, es atvedu jūs. Ak, Dievs, kas man ir atvedis? Padomājiet par šo jautājumu, jo atbildi ir pūļu vērta. 4, 8, 2, 12. 36. 4, 8, 2, 12, 36. Darba laikā. Es atvainojos, Lejā. Piedodiet, vai jūs nepateikt, cikiet, kas jums ir tur? Guļamistaba. Ak, tā? Iepildumi. Nē, nekādā gadījumā. Es pat labam saviem... Mākslinieku kvartāla projektiem izmisīgi meklē tieši guļam istabas risinājumu, un es būtu ārkārtīgi... Dāvid, jūs esat jocīgs cilvēks. Smējieties. Smējieties, Dulcinēja. Veldzējiet ar saviem mirdzošajiem smiekliem Dona Kihota slāpes uz viņa maldus liekšņa. Es varu apzvērēt, ka ikvienam avotam, no kur viņš turpmāk dzers, piemitīs jūsu smieklu dzidrums. Divpadsmit, četras stundi, 36. Mm.
Hello, Dej! Hello, Leo. Kā klājas, Dej? Varbūt iedzers vēl glāzī? Nē, pateicos. Es atvainojos, Leo, jūs tomēr... Jūs teicāt... Tur... Dizains, mīļais, dizains, nekā interesants. Jā, bet vai es tomēr nedrīkstētu un tikai tā mazliet uzmest aci? Drīkst. Tomēr kaut kā nērti. Ejiet, neejiet, huzārs ar jūsu pieredzi. Lea, es jūs ļoti lūdzu, neiedomājieties, te dievs zina ko, lūdzu. Nē, dievs jau nu gan daudz ko zina. Nu, kā pie taču augšā. Ja. Nu, bet patiešām, Lea, nu tikai vienu acu uzmetienu un es... Nē, jūs ne ar ko neriskējat, es palieku Lejā. Jā. Vai! Nu gani sūdi! Vai! Leo! Kas jums tās te pa lamatām, ko? Vai! Kas tad ir? Ne! Kur tad es jūsu lamatās varu uzdedzināt gaismu? Johaidī. Kā tas būtu tulkojums franciski? Sveicināts. Ja, tu tad ar ko man tos gods? Matjē, es dzīvoju kaimiņos. Kas? Viņas dzīves ikdiena. Ar vārdu sakot, viens no mums te ir liekas. Vēl pavisam karsts. Pateicos, es neciešu sadalīšanu. Neuztraucieties. Rītdien par saviem radziņiem jūs maksāsiet pats. Es pagaidīšu līdz rītdienai. Neko teikt, labs raksturs. Ai. Jūtotiet. Cik jums ir gadu? Izskatot zaļš vai neko? Nē, pavisam ne. Un, protams, tāda sieviete kā Lejā būdama viena un gaidīdama kaut ko labāku jau. Labāku nekā kas? Labāku nekā... Ko tas nozīmē? Ja kāds no mums ir liekas, es katrā ziņā gribētu, lai tas būtu jūs. Te izvēle vairs nav jāizdara. Kā tad tā? Es domāju, ka mana atrašanās šeit pulksten 8:00 no rīta vairs neprasa paskaidrojumu. Es tiešām nesaprotu, kas te būtu smieklīgs. Paturiet mierīgi prātu, papiņ. Ko? Paklausieties. Paklausieties, te bieži no rītiem mēdz būt tādas sastapšanās. Diskrēcija, cienējamais kungs. Man patīk runāt atklātu valodu. Nu, ja es pareizi saprotu, jums ir kādi plāni, es domāju, attiecībā uz Lejā. Jā, man priekš viņas ir lieliski nākotnes plāni. Kādi plāni? Nu, atļaujiet, ka es viņai tos pastāstu pirmajai. Tad viņa par tiem vēl neko nezina. Par tiem jūsu plāniem. Nē. Visam ir savs laiks. Paklausieties, jūs jaunais cilvēks. Man tā šķiet, ka jūs vispār neapjēdzat, kas ar jums tepat labam notiek. Es vai pušu plīstu aiz nepacietības uzzināt, ko viņa pati par tiem domā, par tiem jūsu nākotnes plāniem, kā jūs tur sakāt.
kad mīlestība ierodas pie tādas sievietes kā Leā, tad tāda sieviete nedomā viņā. Ņem! Ko tas nozīmē? Kas? Jūs teicāt tāda sieviete kā Leā. Un tad? Ko tas nozīmē? Retā. Gluži kā laba veiksme. Jūs jau aizējat? Jā. Mani gaida ministrs. Un kad ministrs gaida, tad tas nozīmē, ka visa valsts gaida. Nu, varbūt iestiprinieties. Nu, tīpaši šorīt, kad ministra kabineta man jādod zaļā iela kādam no viņiem projektiem. Tas ir sakarā ar Defansa kvartāla ekoloģisko pārbūvi. Varbūt iestiprinieties pirms ekoloģiskās pārbūves. Es? Jūs. Jā. Tad, es atvainojos, jūs piedodiet tos... Ko tos? Nu? Nu? Ai, es ļoti atvainojos. Ko? Ok. Jūs tā teikt man... Ko es jums? Nē, es gribu jautāt, nu jā, jūsu profesija, ka... Augsnes pētītājs. Jā. Nu, ziniet, tas ir tāds ļoti, ļoti liels... Sūds. Tā. Jā, piedodiet, vai jūs tomēr nepateikt, sakiet, cik varētu maksāt viens tāds... Pīrādziņš. Jā. 2,40. Jā. Lūdzu, te būs. Atlikums par kafiju, ja? Pa kā jūs tur teicāt? Nākotni, par ko viņi tūkstošām reižu sapņojusi? Vai tad jūs zināt, par ko viņi sapņo? Jaunais cilvēks. Katrs pats no nemaz negribēdams izliek savus sapņus apskatēji. Un tie ieprināsit visur, katrā smaidā, katrā kustībā, katrā pagriezienā, pat katrā krunciņā tie vizuļo kā zelta graudiņa. Nu, protams, vajag tikai mācēt paskatīties uz to, ko mēs mīlam. Vai arī mīlēt to, uz ko mēs skatāmies? 2,40. Piedodiet, man laikam sīk nauda gan vairs nav klāt. Kas samaksāsiet rīt no rīta? Te nekāds rīt no rīta nebūs. Kā jūs nedomājat šurpairs nākt? Jūs paklausieties. Nē, paklausieties jūs! Kā tad jūs sauc ko? Dāvids. Dāvids. Paklausieties Dāvidu. Neviens no tiem, kuri šeit ir bijuši, ar vārdu sakot, kuras es varēju šeit sapnīt. Ko tas nozīmē? Neviens nav runājis par nākotni, tikai tu. Tātad vai tu esi ļoti simpātisks vai arī pēdējais draņķis. Ko? Viens par divi. Man tas taču ir jāzina. Tu taču nedomā, ka es atstāšu Leā tik apšaubāmos apstākļos. Klausieties, jūs. Kas jūs tāds te īstenībā esat, ko? Varu derēt, ka neuzminēsi. Ja, ne... Labrīt, mīļais! Labrīt, Leā! Dārgā! Dārgā! Laupītājs atvēris daļa mūsu trakā retro valša virpulī griežas. Mēs, vai tu liksies mierā, vai tu rimsies? Pucēns nu. Tās! Vai, Dāvid, jūs nu, vēl te... Paklausieties! Es pateicos, ka jūs to ievērojat. Nē, tas nav pārmetums, Dāvid. Nu, jūs augstsirdī patiešām ir neizmērojami. Jūs taču teicāt jums satikšanās? Viss valsts gaida, vai ne? Papī! Ko tu neteiksi? Šī abi jau kļūs pavisam familiāri. Nu, kas attiecas uz mani, tad es vēl diemžēl neesmu tik tālu, lai viņu sauktu par dēliņu. Vai, Dāvid, no jūsu puses gan būšu tāds tā kā neliels caurvējš. Nu, paklausieties, Leā, nu paskatieties tagad uz mums tribunu paskiet, vai jūs tiešām šeit neredzat kaut kādu anomāliju? Dāvid, maķē ir lietas kursā par notikumiem manā dzīvē un ne tikai kopš šā rīta. Nu tad ziniet, ka es jūsu lietu kolekcijā nebūtu nevēlos ieņemt muļķīgas lietas vietu. Un es jums tagad piedāvāju izvēlēties starp šo
lietu. Un starp mani. Bet, Dāvid. Lieta, kas esmu es. Kaidīs ar jums satikšanos, tik līdz jūs padosiet ziņu. 4, 8, 2, 12. 36. Tu! Turies, tu! Jaunā lieta. Tā lūk sasniedz debesis. Kāpēc tu neizliku atcālīju? Izlieku un izlieku to atcālīju pie durvīm, bet vienā jaukā vakarā es ņemu un aizmirstu. Nu, un ko tu saki? Nu, šis man mīlulīte ir tāds, kurš pieprasa, lai es izvēlos starp tevi un starp viņu. Varbūt viņš nav sapratis, kas es tev esmu. Nu, tu taču viņam pateici, ka esi mans dēls. Pateici vai ne? Paklausies, Maķievic. Varbūt, ka tu vispār to nemaz nepateici. Ne. Ko? Ko ne? Ne. Ko ne? Kas? Nepateici. Kā tu? Kā tu nepateici? Kāpēc? Ne. Nu, tad viņš zināt, ka tu esi mana māte. Kā? Nu, un tad? Nu, tas man nedara, tas man dara jaunā. Tu vispār zini, ka tu esi jucis? Būšu iedzimis, mamī. Pateicos ārprāts. Ārprāts? Ko viņš tagad nodomāja? Kas mēs viens otram esam pilnes? Nu, kāds viņš? Romas pāvests atbildi. Klausies, tev nav mazliet neērti, ko? Nu, par ko neērti? Atnāks kaut kāds tipiņš un man uzreiz viņam... Kāds tipiņš? Kāds tipiņš? Tas varbūt ir Dāvids Rusrols. Viņš varbūt būvē piekārtas ligzdas. Dīķu krastos. Paklausies. Bet ja tu nebūtu mana māte? Lea. Nu, kas tev ir? Tā taču varētu būt taisnība. Kas tad? Vai, Maķē, vai, atkal tās tavas mūžīgās muļķības. Maķē, es nekad netik ievērojis, ka tu smējies kā briesmoļs. Labi, beidz runāt muļķības un nāc dzert kafiju. Paklausies, ar ko tu runā? Ko? Ar savu mammu. Tev neliekas, ka beidzot būtu tomēr pienācis laiks, lai tu sāktu mani kaut drusciņu arī cienīt, ne? Jā, mamīt. Es tev piepresu, lai tu turpmāk uz priekšu stingri ievēro dēlu godavību pret mani. Labi, mamīt. Un lai tu izturies beidzot pret mani kā pret savu māti. Labi, mamīt. Un izbeidz. Man vienreiz sauc par mammu. Labi, mamī. Maķē, bet ja nu tas būtu bijis manas dzīves vīrietis, pasaki, kur viņš tagad ir? Šis manas dzīves vīrietis. Nē, mīlīt, ja viņš būtu manas dzīves vīrietis, tad viņš to nebūtu atstājis. Kā, tāpēc, ka zini? Tādi vīrieši nekad nemēdz atstāt savus telefonu numurus. Redzi, es to zinu. Kas par lietu? Nekas. Ak, nekas? Tad es tev pati pateikšu, kas par lietu. Jo. Tas, ka es savā pagātnē būtu varējusi sastapt savas dzīves vīrieti, tas tev liekas tikpat neiespējami kā... Pagaid, kā viņš teica, atrast zelta graudiņu ūdens krāna. Nepavisam, Lejā. Ne, un tomēr mazliet tas tā ir, vai ne? Lejā, tev ir Džokonda. Džokonda ar acāli, un ko gan Džokonda iesākt ar acāli, ja viņas dzīvē būtu bijis vīrietis, vai ne?
Bet savu dzīves vīrieties tikus satikusi man mīlī. Jā. Jā, pabrīnies vien. Un nevienu vien eksemplāru ņemsim, piemēram, tavu tēvu. Viņš bija visizcilākais. Manas dzīves vīrietis, visas labās īpašības, absolūti visas fiziskās, garīgās, intelektuālās, un tas bija acīm redzami, mēs bijām pilnīgi radīti viens otram, kā mēs pārdzīvojām savu mīlestību. Tu zini, kā mēs viņu pārdzīvojām? Ar sajūsmu. Mīļais Dievs, puikiņ, tu man. Tajā naktī, kad es viņam pavēstīju, ka es esmu stāvoklī, tas bija trijos naktī, tu atceries, Maķie? Es domāju, ka viņš sajūgs prātā. Viņš izlēca no gultas. Viņš uzsāk skrējien ar šķēršļiem pa visu istabu. Viņš kliedza! Kā viņš kliedza? Viņš kliedza! Viņš kliedza šampanieti. Atraitni kliko! Šampanieti! Atraitni kliko! Žikļa ārpēc! Kā viņš kliedza? Es tam viņš pēkšņi izmetās ārā kā bulta. Ārdurms nočīkstē kā roteļu petardu, no viņa auļošanas pat retvēm drebē visu māju. Maķē, lai kā tas arī nebūtu, mēs bijām nodzīvojuši kopā 97. Pilnīgi neaizmirstamas dienas. Maķē, zini, tad, kad tu paskaties uz godu, tad viņai uzreiz saskāps piens. Paglausies. Tu zini, ko es nodomāju, kad es šorīt sastapu to tipiņu? Kad tu speciālnais izlikusi acālī. Jā, lai es satiktu viņu un pateiktu savus domas. Vai, nu ko tu runā? Kādas muļķības? Paglausies tikai. Tas skanēs kā no grāmatas rakstīts. Iedomājies. Nākotne, kas pavērtos tavā priekšā, apveltīdam tevi ar visu, par ko tu tūkstošām reizes sapņojies. Jā, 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 jā. Atliek uz tevi paskatīties, visi tavi sapnīši kā vitrīnā izlikti. Mirguļo un spīguļo. Tad jau no mans iznākus brīnišķīgi Ziemassvētka eglīte. Paklausies tu. Ja tev pietiek uz mani paskatīties, tad tu skaties, bet tu liec mani vienreiz mierā ar saviem jautājumiem, saprati? Mani sapņi. Mani sapņi. Diezgan. Es esmu izsapņojusies, Maķē, diezgan. Labi. Gribas tev atzīšos? Pūs šorīt manā sašļukušajās burās tāds neliels rītenis. Nu labi, viņš pūš. Tālāk, kur tas mani nes? Viena kaunīgā tipa, kas aizskrēja pēc atrēknes kliko, pulksten trijos naktī. Lea, nevienmēr tā notiek. Var jau būt, bet pietiek vienas reizes, mīlulīt, pietiek vienas reizes. Klausies, kas tev ir? Tu šodien nestrādā, ko? Strādāju. Klientūras zondēšana, aptauja vada milzīgu universālu veikalu kalpotais. Ko jūs labprāt pērka? Cūku pupas, turku pupas, sausas pupas, jēlas pupas, stulbi tas viss. Stulbi. Klausies, vajadzētu pameklēt kaut ko citu. Jā, bet piemēram. Uzrakstīt kaut ko Gonkūra prēmijas iegūšanai. Jā. Čau. Paklausies, Kanādā, Monreālā var diezgan labi iekārtoties. Importā, eksportā. Ko tu par to saki? Paklausies. Ko tu vēl gaidi? Brauc tik prom. Un tu? Man brauks līdzi? Nu, bet protams. Tu var man iedomāties šeit no rīta bez taviem karstajiem redziņiem. Labi, čau! Pagaidi!
Ko tu tur tagad mūdēji? Pagaid, pagaid, ko tu te mūdi? Neko. Kas tev viņā nepatīk? Pagaid, par ko tu tagad runā? Tu ļoti labi zini par šī rīta džentelmeni. Pagaid, liksim tagad viņu mierā. Manuprāt, viņam ir ļoti daudz labu īpašību. Ak tā, nu tad precies ar viņu. Tu gribi es to kaut ko pateikšu? Nē, negribu. Viņš tevi ir iemīlējies. Un kas tev tur par daļu? Man rūp tavas problēmas, mamīt. Man jau tā likās. Klausies, Matjei, ja tu tūlīt pat nelasīsies projām, es ņemšu savu papīru rullīti un gāzīšu tev papīri. Ja tu būtu gribējis, lai es nekā nezinu, tu nebūtu aizmirsusi atsālī, mamī. Čēms, mazais! Nu, tu čēms! Sveiki! Es te vispār apskatīju jūs būdu. Durvis bija vaļā, es nodomāju, viņi nevar būt nekur tālu. Vai drīkst tu zināt? Atklāt sakot, es te visu biju iedomājusies pavisam citādu, un jūs arī pēc tā, ko Maķē man par jums stāstīja. Maķē! Atzīstieties, jūs man nepazīstat? Atzīstos. Nu, vecā bija! Nu, neliec, es man domāju, ka viņš nekad jums par mani nav stāstījis. Nē, droši vien, ka vainojam man atmiņu. Jā, ir īpaši tāpēc, ka mēs esam mazliet tā kā saderināti. Ko? Nu, esam nodomājuši precēties. Ak tā! Nu, par to gan viņš jums varēja kādu vārdiņu izpļāpāt. Nu, jā. Matjei ļoti kautrīgs zēns, viņš tā, nu... Tā. Labi. Tad jau es jums tagad tā kā sniegs uz galvas un... Nē, kāpēc jūs esat šodienas nagla? Apsēdieties. Becija. Nē, nu ko, Becija, ķersim ciet zaudēto laiku, iepazīsimies, ko? Jā, ir tīpaši tāpēc, ka jāsteidz, jo rīt es braucu atpakaļ uz Montreālu. Agrāk man tas nebija jāsaka tā teikt, ka es esmu kanādiete, bet tagad pēc Parīzē nodzīvotā gada es esmu pazaudējusi akcentu. Jūs esat studenti? Nu, apmēram. Atbraucu stažēties komerctiesībās. Un iepazināties ar Maķē? Nākamā dienā pēc atbraukšanas viņš man uzkrita virsū monitora baseinā, lēkdams no visaugstākā torņa. Mugurkaus skriemēja pārvietošanās 8 dienas gults režīmā, nu, es biju galīgi neaizsargāta. Ko viņš arī izmantoja? Es arī. Liktenis, nav ko teikt. Neieniris viņš ūdenī kā cirvis, šodien nebūtu nekādas problēmas. Tātad problēma arī jau ir. Nē, nu mēs mīlam viens otru. Veci, es jums gaidīju. Jūs zobojaties? Nē. Jo gandrīz gads, kopš es jūs gaidu, kopš es cenšos uzminēt, saprotiet, pēc visiem niekiem, pēc Matjei klusēšanas, pēc viņa slepenās skatīšanās pulkstenī, pēc tā, ka viņš jau sen vairs nevar man vaļas ir dīgs, tagad jūs. Es taču esmu viņa māte, nu man taču to visu vajadzēja saprast, kāpēc jūs man ātrāk neapciemojāt, ko? Nu, es visu laiku cerēju. Cerējāt uz ko? Jā, ka Matjei sadošosies ar jums parunā. Sadošosies, kas vai tad es kā dragana vai? Jāsaka, tā kā ir jūsu puisi, ir mazliet tāds ķēpa. Viņam pa pauri šaudās tādas jocīgas domas. Jūs to esat pamanījusi, jā? Nu, tieši tas jau viņa dar pievilcīgu. Bet,
Jūs man ļoti patīkat. Ļoti, ļoti patīkat. Kļūstiet mana vedekla, un es nešaubīdamās kļūšu jūsu vīrmāti. Mami. Nē, Becī. Jūs sacījāt, ka jūs rīt brauc prom. Jā. Kad jūs atgriezīsieties? Es neatgriezīšos. Labi, tādā gadījumā kādu jūs iedomājaties nākotni? Nu, pareizi. Tāpēc jau es atnācu, lai parunātos ar jums. Nu, labi, nu, mēs tiešām beidzot parunāsimies, nu. Jautājums. Jums, Maķē, darbs patīk? Nu, materiālā viedokļa. Becī, nu, šīs aptaujas zondēšanas, protams, tas tikai tāds pagaidarbs, vai ne? Bet paldies Dievam, viņam taču ir bagāža. Viņš taču strādā par velti. Kā lūdzu? Diploms fonētikā. Jā. Un otrs, salīdzināmā literatūrā. Jā, Becī, mēs ļoti, ļoti esam pūlējušies, lai mēs to sasniegtu. Tādu bagāžu. Mēs aizmēs uzglabājumā kamerā. Maķē ir vajadzīgs grūdienis, saprotiet? Kas tieši? Nu, kaut kas līdzīgs labdarim. Es viņam pateiktu, tu nekā neprot darīt, bet es tev uzticos. Piedāvāju savā uzņēmumā direktora palīgvietu. Mans tēvs, Igo Lamartēns, firmas eksports-imports pārstāvs. Viņš ir ar mieru. Ko ar mieru? Nu, pieņemt Maķē darbā. Labi, nu, ne jau uzreiz par direktora palīgu, bet par znotu. Un startiet viņš man pieliek kaut ko klāt algai. Nu, viss ir skaidrs, Maķē joņo uz Montreālu, iestājas darbā pie Lamartēna, uztājas man 6 bērns, un mēs 100 gadiņus dzīvojam laimīgi, kādā upes krastā, kurā mājo forelis. Forelis arī vēl. Vienalga. Zivis. Jā, labi. Es visu to saprotu, bet nu kaut ko viņš no tā visu varēja pateikt arī man, vai ne? Kamīlis tāds. Nu, kad tad viņš brauc projām? Viņš? Nebrauc. Tā, nebrauc? Nebraucam cauri. Bet kāpēc? Viņš baidās jūs atstāt vienu. Necī! Vai jums nebūtu grūti šos vārdus atkārtot? Viņš baidās jūs atstāt vienu. Nu, vai ne? Nav ko teikt. Kas vai tad es izskatos pēc tādas, kur būtu jātur pie rociņas? Nu, kaut kādā ziņā jau viņu var saprast. Viņš grib iekārtot jūsu dzīvi pirms klusās sezonas. Kā Skaid... Ko jūs teicāt? Kā viņš tā jums arī pateica, ja? Vārds vārdā, tā viņš arī pateica? Viņš man pateica, ka nekustēs ne no vietas, kamēr jūs nebūsiet dabūjusi vīrieti. Fantastiski. Fantastiski. Man ir tikai viens jautājums. Kas viņam ko jaukties manā dzīvē, vai ne? Labi. Jūs, bet es rīt braucu prom. Jūs? Jūs, nu, mīļā, tagad esiet mierīgi. Viņš jums pievienosies. Tas ir jūs to sakāt. Jūs varat uz mani paļauties? Tomēr vēl vien jautājumu drīkst. Jā, lūdzu. Riskējiet. Jums nekad nav bijis vēlēšanās apprecēties. Paklausieties, ko jūs gribat? Es tebūtu Maķē uz Montreālu. Viņš tur brauks. Kas jums ir? No kā jūs baidāties, Becī? Jūs taču visu laiku no kaut kā baidāties, vai ne? No viņa fiksējām idejām. Vans parāvis, jāsaka, tā kā ir. Jūsu puisis ir viegluprātīgs, ķerts, apdauzīts, aptaurēts, duls, galīgi duls. Vai? Nu, un kāpēc te jūs viņam tā pieķeraties? Jūs zināt, cik mūsdienās meitenēm ir grūti dabūt vērtīgu puisi un pēc tam ievilināt viņu savos tīklos. Nu, labi, es gribu ar viņu aprecēties. To jūs varētu saprast. Labi, labi, Becī, labi. Bet tagad tā. Sakiet, lūdzu, kas man jaunkunis būtu jādara, lai mana ola kļūtu par jūsu gaili? Runāsim nopietni. Nu, bet lūdzu, klājiet beidzot vaļā. Jūsu pientuļas sievietes dzīvi. Ne. Nu, labi, labi. Neatkarīgi sievietes dzīvi, jums tā labāk patīk. Nu, protams, Becī, nu, daudz, daudz labāk. Jūs varat apzvērēt, ka pa šiem gadiem nekā neesat pazaudējis no savas pievilcības. Meitenīt mīļo, pasaulē viss zaudē savu pievilcību. Es varu sadarēt, jūs pati nezināt, kur likt to savu neatkarību. Nē, nu, Becī, es... Nu, atzīstieties, jūs taču neiepriecina fakts palikt vienai.
Nu, katrā ziņā tas, ko jūs te dziedat, jāsāk man tomēr nedaudz drusciņ kaitināt. Vēl pāris pantiņu tādā garā, un es vairs negalvošu par savu asinsspiedienu. Par burkāniem 15, par oda esošām zarnām 56. Atturējušies, pārējie nobalsoja par centru. Rīt sāksies vesela aptaujas sērija Eiropa bankai. Kopējais nosaukums – sieviete un seks. Beidzot, viņi pie tā ir ķērušies. Nu, kas tev? Kas atkal? Nevarēja nenākt, tikai nevarēja. Betiņa! Kamīt. Mana meitene. Māte. Mana. Var. Jā. Nu, ja runājam, tad par šo tēmu ir nostāsts par kumeri, kurš skrēja pakaļ saviem mēsliem. Viņa ir kanādiete. Jā, burvīgi. Jā. Nu? Nu? Jā. Nu tad? Nu tad. Kā būtu, ja mēs pavakriņot te iznāc visiem trim? Jūs esat redzējušas kaut ko tādu? Kad tik tā nav ola? Kā, Becī? Jūs neredzat? Šai olai smailais gals ir lejā. Varētu uzcept omleti, ko tu par to saki? Aiz laimes jāsāk rēkt. Nu, aizdedziniet degli, lai sprakst gaisā. Apsēdies. Nē, nē, es labāk pastāvēju. Nē, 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 sēdies. Nē, paldies, esmu jau izstāvējies. Sēdi, tu vai stāvi, bet mēs visu vien otru esam izstāstījušas. Nu, ja, maķē. Paklausies, Lejā. Kad tu brauc? Nu, brauc tu kad? Kad tu brauc, brauc, kad tu, tu kad brauc? Nu, kas tev bija uznācis? Ko tu triecēši šo? Man kas bija uznācis? Nevajadzēja, ja? Betiņ. Man bija uznākusi drosme, kuras tev trūkst. Maķē, jau veselu gadu es mīņājos uz vietas. Un rīt es aizbraucu. Tu paklausies. Nebūtu varbūt liek zināt, kāds ir mans stāvoklis. Paklausies, lūdzu, ko tava meitene runā. Paklausies, kad tu brauc. Tas ir atkarīgs no tevis. Nu, es tev palūkšu precīzāk, ja? Es tevi neatstāšu vienu. Maķē, runa galā. Vienu es zinu skaidri. Dēls neatkārtos tēva neģēlību. Vai, es negribu slavēt jūs puisi, bet tas, ko viņš nu pat pateica, izklausās cēli. Es tevi neatstāšu vienu. Es esmu nozvērējies. Devis solījumu. Solīju? Kā? Pats sev. Paklausies, Maķē, ko pēc tavām domām tu man tik vērtīgi sniedzi, neskaita radziņus no rīta. Paklausies, tu neko neesi sapratusi. Paskaidro viņai, ka viņa neko nav sapratusi. Atrodiet viņam aizstājai. Manuprāt, viņš neko citu neprasa. Vai, nomainiesim platu man mīļumiņu. Paklausies, tu gribēsi tev kaut ko pateikt? Nē, es negribu. Gribi! Bailes no jauna netrāpīt, tā ir viņas patiesība. Apdedzinājusies pie tā neģēļa, kuram es parādā, ka nācu pasaulē, bet tas taču bija pirms... Atklusti! Paklausies, Leon, es domāju, ka vēl ir laiks riskēt. Vai neko? Nu, protams! Ja vien viņi nav zaudējis ticību dzīvē. Lejā. Nu tā. Nu tad vienreiz tagad pietiks, ja? Pietiks, pietiks, pietiks. Esiet eņģelīši, man mīļie, sasaiņojiet savus viltībiņas, sasieniet ar stiprām virviem un lasieties. Atbrīvojiet man skatuvi. Man pēkšņi ir uznākus vēlēšanās pavadīt šo savu vakaru pēc savu saprašanas un šai... Manā programmā jūs absolūti nepiedalāties, kas zaudējusi ticību dzīvei. Es?
Es zaudēju ticību dzīvē. Es kas vispār nedomā, kāds būs nākošais mirklis. Es, kura dzīvo tā, it kā šis mirklis vispār būtu pēdējais. Es zaudēju ticību. Dzīvē nevienmēr man tas ir bijis viegli, Maķē. Protams, nevienmēr. Bet tagad es tev varbūt riskēšu sagādāt vilšanos, bet tos 20 gadus, mīlulīt, tu jau man esi bijis tas, kas... Kas? Kas tas? Kas es tev esmu bijis šos 20 gadus? Tu vācies projām no šajienes, saprati? Vācies projām. Un es ceru, ka pēc kādām 3 minūtēm, tik līdz jūs būsit aizgājuši, es piezvanīšu Emīlijai, lai pieteiktu savu apciemojumu. Kāda uzdzīvotāja? Jā. Es tur biju vakar, bet tieši arī rīt, parīt un aizparīt, un turpmāk ļoti daudzus vakarus. Beidzot, es varēšu atraisīt tavus, bez vilcināšanās, bez sirdsapziņas pārmetumiem, bez kompleksiem, un bez tās nolādētās, manas nolādētās atsālijas. Es to podu! Vēl vien jautājumu drīkst? Jā, lūdzu. Jūs omletē šampiņons iekšā liekat? Nu, vienalga. Paskat, kā jums laimējies, mīļie, lietus pilnīgi nemaz nelīst. Pirms aiziešanas, es tomēr gribētu jums pateikt, ja viņš pēc 3 nedēļām nebūs Montreālā, es izbeigšu zvejot mailītes un precēšos ar mežcirtēju. Jā, tas būtu vērtīgāk. Visu labu. Jā? Skriem pakaļ. Skriem pakaļ, aizies pie mežcirtēja, ko tad tu darīsi? Šeit, Leā, jūs man atceraties? Labvakar, Dāvid. Es jums zvanu tāpēc, kā man redziet, nepieciešams jūs satikt. Nē. Man vajadzīgs padoms. Sakarā ar mēbelēm, tādu pašu tipu mājai kā jūsējā, tā... Jā, piekārts, jā. Nē. Restorānā nē. Pie manis mājās, protams. Nē, mēs vienkārši paēdīsim vakariņas. Nu, ko Dievs devis? Nu, jums omlet garšo? Čau! Vai jūs negribat mani precēt? Nē, tas ir tikai jautrs joks, mainieku vidū manā dzimtajā priekšpilsētā. Vai jums ir kāds laimes skaitlis? Kam? Nu, lai mēs aprecētos. Es nejokoju. Mans laimes skaitlis ir 7. Jums Venēcija patīk? Es labprāt ar to iepazītos. Jūs iepazīsties. Diemžēl šķiet, ka pilsēta grims jūrā. Nu, nepārspīlēsim, es vēl esmu dzīvs. Tā, nākamajā mēnesī, piekdienā, 7. Datumā, brauciens uz Venēciju. Mēs satiksimies 10:30 mērijā. Jums tas der? Mums laika būs atliku likām, jo mēs izlidosim 3:00 pēc pusdienas. Cik tāls niedz šī kunga joki?
Piedodiet, es jūs kaut kā nesaprotu. Dāvid, lūdzu, ķersimies pie lietas. Man jums ir jāpastāst par savu problēmiņu. Jā, lūdzu. Redziet, Maķē, man tas ir sakarā ar mēbelēm. Par ko es jums stāstīju pa telefonu? Lejā, kāpēc jūs atklāti neteicāt, ka jūs atkal gribat mani redzēt? Cik es sev pazīstu, es kautrētos atklāt atzīties, ka es esmu jūs vēl neprātīgi iemīlējusi. Ak, tā! Ak, tā! Cik es saprotu, šis pārsteigums jums nebija nāvīgs. Nē, man jau ir bijuši daži tādi sīki gadījumi, lai norūdītos. Vēl tas sīki? Nu, nepateicos. Un tas neļautu aizmigt. Ak, tā! Jā, tā! Tikai neiedomājieties, ka tā ir kafijas vaina. Ak, nav. Nē, nepavisam. Paklausieties, Lea. Tas Maķjē. Jā, kurš... redziet, Dāvid, tas Maķjē būtībā ir mans dēls. Kādā būtībā? Dāvid. Nu, Maķjē faktiski ir mans dēls. Ak, faktiski. Dāvid, Maķjē ir mans dēls. Lē! Ak, Dievs! Nu, bet kā es kaut uz brīdi būtu varējis iedomāties, ka jums... Jā, patieniņ, tiešām gan! Nē, protams, nu kā es būtu varējis... Vai kā nu glaimojat, vai? Lejā, tavs tālruņa zvans vispār nemaz nebija vajadzīgs. Es šā vai tā šovakar būtu atnācis. Es visu dienu domāju tikai par tevi. Lejā, man ļoti gribētos, lai tu man tici. Dāvid, es ļoti gribu, lai starp mums viss būtu skaidrs. Kā vai tad tā nav? Es ļoti gribēju, lai jūs šodien atnāktu, Jo es tev esmu vajadzīgs, Lejā. Jā. Vajadzīgs. Tā. Tu redzi? Es esmu klāt, Lejā. Klāt. Dāvid. Dāvid, es tev ļoti, ļoti gribu godīgi atzīties. Ļoti. Es taču zinu. Es tev nemīlu. Tāda niekdeļa un nemaz nav vērts uztraukties. Tas jau nāks. Nu jā, bet man liekas, ka viselementārākais godīgums. Sakot, ka viņš tomēr prasa, lai cilvēks viens otram. Kāds mīlestībai sakars ar godīgumu? Kāds? Ķert, kam tiegūt ielausties iekšā? Ielaušanās, lūk, kas ir mīlestība. Tā ir bezkauņas uzvara. Jā, un tev no tās ir baila. Ko? Tu zini, ka tev ir tāda maniera skatīties otrā cilvēkā līdz tas nodur acis? Jo tev ir baila, ka viņa acis skatienis var tevi ievilināt lamatās. Visi tā tev svētuma svētā neatkarība nav nekas vairāk kā tāda baiļpilna nožēlojama eksistēšana. Ja jūs arhitektūrā... Esat tikpat spēcīgs kā psiholoģijā, tad jūs celtnes ilgi nekarāsies. Īsi sakot, es ļoti gribēju šodien satikt, lai pateikt jums, ka Maķē ir mans dēls. Jā, es saprotu, pēc jūsu domām šādu paziņojumu dēļ man nebija vērts pūlēties, vai ne? Bet doma, ka jums par mani varētu rasties nepareizs priekšstats, man tiešām bija ļoti neciešama. Paldies, Dāvid, paldies, ka jūs atnācāt. Tā rīt man agri jāceļas. Jā, pareizi. Tāpēc iesim tūlīt gulēt. Mūsu mazā dēka ir beigusies, Dāvid. Jā, pareizi. Tagad ir sākusies lielā. Čau, Dāvid. Ko? Čau. Vai piedod, es itāliski nesaprotu? Nu kā, es jūs lūdziet projām. Tas jums galīgi ir aptrūkusies. Pieklājība. Kā? Galīgi. Iedodiet. Es tā negribēju. Jūs tagad redzat, kas notiek, ka cilvēks neatļaujas sev darīt to, ko viņš pats grib? Cik es saprotu, jūs tagad prasīsit gandarījumu. Bez šaubām. Nu ko? Jūs esat apvainotais, tātad ieročis vēl piekrīt jums lūdzu. Labi. Es esmu ar mieru. Saki, ka tu mani mīli. Ko?
Ko tu gribi, lai es tev saku? Saki, ka tu mani mīli. Atklāt, sakot, ar ko tas rīmējas? Tas ne ar ko nerīmējas, tas ir brīvais pants. Saki, ka tu mani mīli. Es tev nemīlu. Man par to nospļauties, tu tagad saki to, ko es tev lieku teikt. Paklausieties, Dāvi. Lūkosim prātīgi saprasties, ja? Labi, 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 labi. Atdodiet man atpakaļ manu pliķi un... Nu, šķirsimies kā labi draugi. Nu, labi, galā mēs taču vairs neesam bērni, Dāvid. Un vēl jau vairāk tāpēc. Saki, ka tu mani mīli. Žēlīgais Dievs, nu tā taču nebūs taisnība. Tad kāpēc tu man atsauci? Nu, kā es tev jau teicu, es negribēju, ka tu domā, ka Maķē ir... Labi, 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 tas ir skaidrs. Viss skaidrs. Uz kurieni mēs ejam? Un uz kurieni tu gribētu iet? Kas es? Jā. Nu, vēlies gribi ceri, man ir dotas retas spējas. Nu, izmanto tās. Kad tu man netici. Klausies, Lea. Tikai klausies labi. Es vēl nekad dzīvē ne pret vienu cilvēku neesmu. Nu, labi, nu, tu taču neesi nec tā skaistākā, nec tā gudrākā. Un tā tālāk. Tā... Tu esi kaut kas vairāk. Tu esi tu. Tu esi pirmā, kas vārdā mīlestībā. Piešķir to jēgu, kādu es tajā meklēju. Un kāda man piedien, un tāpēc ir vērts dzīvot, un tātad uzvarēt, Lejā. Tu esi manu nākamo uzvaru atslēgu. Nu, tāpēc, nu, tu jūsta nepacietīgi, nu, lūdzu, pieprast tavu vistrākāko, visneiedomājamāko vēlējumos es piepildīšu tikai... Tikai pasaki, ka tu mani mīli. Tā taču var nospēlēt pēdējo kreklu. Ja, nu labi, labi, jā, es esmu spēlmanis, man zaudēt riebis. Un tev patīk zaudēt? Es nespēlēju, Dāvid. Nē, tu spēli. Nē, tu es... Tu spēlēji tāpat kā visi, tāpat kā citi. Katru brīdi, katru savu mūžu mirkli. Tikai tu spēlēji slikti, bet tu spēli. Nē, bet tu tiešām nesaproti, ka es šobrīd lieku visu uz tevi. Ko visu? Visu savu dzīvi. No šī brīža tu esi mana krāsa, mans skaitlis, manas galvenais laimests. Un tā tālāk. Un tā tālāk. Nu jā. Jā, varbūt es tev meloju, varbūt viss tas, ko es tev tagad saku, nemaz nav taisnība. Jā, protams, varbūt. Bet varbūt, ka viss tas, ko es tev tagad saku, tomēr ir taisnība. Varbūt, ka tevi neviens... Nekad tā nemīlēs, kā es mīlēšu vēl. Vēl. Liec bankā. Tici man, ka tev otru reizi dzīvē nekad vairs tāda izdevība nebūs. Vēl. Iemaksā bankā. Tūlīt. Nē, es tiecas mani. Kas tev? Kas? Kas? Man pēkšņi ir uznākus vēlēšanās izskrāpēt jums acis. Nē, ja tu gribi, lai es eju projām, tad... Kā jūs pats nevēlētos aiziet? Es neesmu sacījis, ka es gribu aiziet. Es saku, ja tu gribi, lai es eju... Es tā esmu gribējis 10 reizi. Jūs aizgājāt? Nu, tagad? Ko tagad? Tagad tu to vairs negribi, ja? Tagad es pat nezinu, ko es gribu. Ja? Nē, tas ir, ka es zinu, protams, ka es zinu, lai jūs ejat pie velna. Jā? Jā, jā, jā. Neskatoties uz to, ka jūs apsolījāt pildīt visas manas vēlēšanās, es domāju, ka jūs vispār... Neko. Labi. Lai notiek. Galgalā es jau arī neprasu neko citu, kā tikai to, lai jūs man pārliecinātu. Pārliecināt? Par ko? Kāds labums? Man būtu iemīlēties jūsu. Ja runi par labumu, kundze, man jau nekā nav. Es esmu vistīrākā nula. Un tagad, Lejā. Tagad, Lejā, tu izbeidz mani skatīties tādām acīm.
Mani tu nepiespiedīsi nodurt acis. Tu būsi. Tu būsi mana siela. Kas tad tas? Vai tā būtu taupības mācības stunda? Me, darling, that's why. Vienu brīdi es tā kā cerēju, ka jūs man nodziedāsiet blūzu. Sapnis mēnesnīcā. Labdien! No jums iznāca diezgan pieklājīgs blūzu dungotājs. Šie vati. Te izstaro tādus fluītus. Es tev mīlu. Es tev mīlu. Es tev mīlu. Mans vārds ir Terēza. Jā, ļoti patīkam. Jūs netraucēs, jā? Nē, es te tā mazliet kopjos. Es esmu sieva. Piedodiet. Es esmu Dāvids sieva. Es jūs traucēju, vai ne? Nē, man... Es te tā... Tā kā kopjos tā... Apsēdieties.
Pateicos, es tāpat vien garām ejot. Jāziniet ar tām sievām. Vai es drīkstu? Galveno es jums jau pateicu, pārējais būs tikai tāda vārda apmaiņa. Jūs ļoti labi panesat sitienus. Ja? Un uz ko tad jūs cerējāt? Oi, šādā situācijā uz cerību, lai tā būtu kāda būdama īpaši nav ko Jā. Cerēt. Labi, ar ko es varu pakalpot? Ļoti interesants krēsls. Jā, dizains. Ļoti interesants. Jūs, saprotams, nezinājāt par manu eksistēšanu. Saprotams, nezināju. Nu jā, Dāvids ir ļoti kautrīgs. O, jā. Faktiski jau mēs neesam legāli precējušies. Ak, tā! Tā tāpēc viņš jā, man neko. Jā, droši vien. Sakiet, vai jūs pazīstat Veneciju? Nē, bet es drīzumā to iepazīšu. Es arī tur neesmu bijusi. Mēs gribējām salaulāties 12. Aprīlī, pus 11. Un pēc tam tūlīt braukt uz Veneciju, kur viņam bija jāpētī Svētā Marka piekārtā kvartāla projekts. Jā, labi. Un pēc tam? Nekā? Jūs taču zināt, ko nozīmē projekti. Īpaši Dāvida projekti. Viņam to ir tik daudz. Vakarā mēs svinējām mūsu kopdzīves 7. Gadadienu. Milzīgi mokas torta ar 7 svecītēm. Dāvids pats to atved no konditorijas Riviera. Es gatavoju paipalus ar vīnogām, mēs dzērām baltu vīnu, Dāvids man deklamē Verlienu dzejoļus, un tad mēs klausījāmies Belafontes platu un mīlējāmies. Brīnišķīt vakar. Ļoti priecājos, ka jūs papūlējāties man to pastāstīt. Es jūs ļoti lūdzu. Nezobojieties par mani. Kārtis galdā, kundzīt, ko jūs gribat? Un vēl es lūdzu neizturieties rupī pret mani. Es neprotu kauties. Tas ir, es vēl neprotu kauties. Toties jūs lieliski protat aizstāvēties. Nu, tātad, ko jūs gribat? Vai jūs esat jau sagatavojis tualetes ceļojumam? Lielajai turnējai pa piekārtajiem kvartāliem. Bankoka, Spāņu Dzirnavas, Menanas Rīslauka un, saprotams, Venēcija. Un pats par sevi, saprotams, jūsu kāzu datumu viņš ir ierakstījis savā piezīme grāmatiņā. Kāds datums? 7. Labs skaitlis. Vai ne? Nu, tā kā jūs tagad zināt mūsu plānus, Man jūs jābēdina, tie nav jūsu plāni, tas ir viņa reklāma prospekts neierobežotā tirāžā. Lai dabūtu uz to tiesības pietiek, ja Dāvidam paiet garām tuvāk nekā 3 metra attālumā. Nē, es nepretendēju uz neizdoto, Velti? Ko var zināt? Var jau būt, ka jums viņš piedāvātu Čilī Mazarēnu. Pietotiet? Čilī Mazarēnu? Tas būtu bijis publicētais. Nesaprotu. Mēs dzīvojam Čilī Mazarēnā. Korpus P, 25. Stāvs, divi istabas virtuvu un fantastisks skats korpus Q, 25. Stāvu. Jā, labi. Nu, bet pēc tam. Lai viņš jums piedāvā medus mēnesi Čilī Mazarēnā, un es tūlīt atkāpšos. Kāpēc, kundzīt? Kāpēc? Tāpēc, ka Čilī Mazarēna ir vienīgā vieta, kas nav izdomāta. Vēl kādus sīkumus? Nē, paldies, es jums nekā nejautāju. Tādā gadījumā neklausieties. Šī ģeniālā arhitekta celtnes nekad un nekur citur nav bijušas piekārtas, kā vienīgi viņa iztēlē. Īstenībā mūsu dižajam ceļotājiem ir sēdošs darbs mocekļielā pie rasējumā dēļ, Sižakovs firmas konstruktoru birojā, kas piedāvā vistu un trušu būru modeļus. Tur viņš stunda sliedi 7 stundas dienā 5 dienas nedēļā par 3,5 tūkstoši frankiem mēnesī. Jā, starp citu, Kuru kinozvaigzni viņš pameti jūsu dēļ? Manis dēļ Liziju templu. Kā? Viņš jums nav stāstījis, ka jūsu dēļ ir pametis kādu kinozvaigzni? Nē, nav bijis tas gods. Vai, nu tad nu gan jūs viņš ir atstājis tukšā.
Man jāatzīstas, ka viņš runā par Liziju templu, tev rodas sajūta, ka tu cilvēks esi pacelts vērtību skalas visaugstākajā pakāpē. Savādi gan, ka jums viņš nav ļāvis to izbaudīt. Nē, var jau būt, ka pienāks diena un jums viņš pārstās melot, bet tad viņš tūlīt zaudēs savu vērtību. Tajā dienā man negribētos būt jūsu vietā. Viens taču nedomā jūs lūgt būt manā vietā. Piedodiet, es negribēju runāt tikai runāšanas dēļ. Es saprotu, un ja jums vairāk nekas nav man ko sacīt, tad es jūs ļoti palūkšu. Jā, tad nē, pats galvenais. Es varu runāt? Jā, kāpēc ne? Nē. Lūdzu. Tikai es... Es gaidu kādu atnākam un man... Vai, Dāvidu! Vai! Es nezinu, kas man notika. Atļausiet. Atklāt sakot, šī saruna acs pret acs nebūtu nav tik viegli un es esmu mazliet uztraukusies. Ja nu neviens jau jūs uz to nespiež. Bet tas taču tas vērtīgākais. Es saprotu, tas nav precīzs vārds un jūs steidzaties. Acumirkli, acumirkli, es tūlīt pārēšu pie mērķa. Jā, es tiešām jums būtu ļoti pateicīgi, ja jūs beidziet. Nu, uzmanieties gan, kundzīt, ļoti stiprs, ļoti, ļoti stiprs. Šausmīgi stiprs. Dāvids ir tukša vieta. Saprotiet, ziepju burbulis, visparastākais ziepju burbulis. Un pulēties, tā aiziet, lai tas nepārplīst. Es nesaprotu, nu ko jūs varat? Nu visu laiku, vienu un to pašu, es vienu un to pašu. Es mazliet apsēdīšos. Jā, atsēdieties gan. Bet, ja es jums teiktu, ka neskatoties uz 7 gadu pieredzi, es joprojām... Ticu visam, ko viņš man saka. Jā, es viņam ticu, kā lai es jums to pasaku. Ne jau līdzās. Jā, līdzās savam saprātam. Vai jūs zināt, kur viņš pat laban atrodas? Jā, droši vien, ka mocekļi ielā. Pienaglots pie sava rasējumā dēļ. Klusu tieši tā pateikt, Blankāra kungs ir Žekops personāla priekšnieks, bet Blankāra kungs ir Melis. Dāvids ir devies uz Holandi, kur viņš nodarbosies ar vecās Rotterdamas restaurācijas problēmām. Pēc tam viņš dosies uz Brīgu, uz Vestfāli. 2 nedēļu laikā viņš apgūs ziemeļus. Tur ir ārkārtīgi daudz, kas restaurējams kopš šā rīta. Dāvids nekad nemelo. Viņš sapņo. Un kāpēc atņemt ticību viņu sapņiem? Mīlēt nozīmē pieņemt tos, kurus mīlam, tādus, kādi viņi ir. Jā, jā, kundze, tas ir dzīvot ar to, ko viņi atnes. Jā, es domāju, jā. Jūs esat ieradusies, lai pamācītu man lietošanas veidu. Sakiet, jūs viņu mīlat? Ļoti atsvaidzinoši jautājumi. Ziniet, man ar jums kopā rodas sajūta, ka es kļūstu tik brīdi jaunāk un jaunāk un jaunāk, un man liekas, ka drīz... Patiešām, to pašu apgalvo arī mans darba biedrins Veļas gludinātavā. Jā, viņi saka, klausoties Terēzes spriedalījumos, mums rodas sajūta, it kā mēs atkal sēdētu skolas solā. Jūs strādājat gludinātavā? Jā. Tieši tur jau mēs ar Dāvidu arī iepazināmies. Katru sestdienas rītu viņš nesagludināt savas bikses. Zināt, viņš vēl ārkārtīgi uzmanību piešķir bikšu vīlēm. Jūs taču būsit pamanījis. Trunkš, trunkš. Vakarā, kad viņš noliek bikses, viņš... Nu, varbūt liksim mierā tās bikses. Nu, ja es vispār tā drīkstētu jums teikt. Jā. Piedodiet. Kur mēs palikām, ko?
To gan es kaut kā tā neatceros. Jā, vai es zināt, ka Dāvids ārkārtīgi patīk sievietēm? Jā, tiešām vēl viena pozitīva. Un ja viņš nebūtu pamets visu to milzīgo sieviešu barpu, to laikopis mēs kopā dzīvotam. Vai dieviņ, tad jau jums būs bijis jāizdara daudzas vizītes? Nē. Jūs esat vienīgā. Interesanti gan. Kam tad man būtu jāpateicis par tādu godu? Mīlestībai. Ko viņš jums dāvā? Dāvids jūs mīl. Īstenībā es jau tikai tāpēc atnācu, lai jums to pateiktu. Jā, es saprotu. Jūs mani tā ņemat un ieslēdzat savas ģimenes sastāvā. Nē, jā, es nē, gribu, kāpēc, nē? Lai jūs zinātu, ka Dāvids jūs mīl. Man tas ir svarīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka pēc pāris dienām, kad viņš atgriezīsies no Rotterdamas, es jau būšu atstājusi Čilī Mazarēnu, gludināt tavu un viņu. Nu, tomēr, ne jau nu manis dēļ jūs to, vai ne? Kur, nu, ne jūsu dēļ, ne viņu dēļ, ne jūs, ne viņš, jūs tur neviens nevaras līdzēt, ne mīlēt, ne tikt mīlēt, tikai es, ja mani vairs nemīles, aizeju. Jūs lietojat tādas vārdas mīlēt un mīlestību. Āmečnieku skoli, jā. Mīļo kundzīt, nu pastāv taču arī vecuma robežas, vai ne? Mīļo kundzīt, nepastāv. Piedodiet. Nu, kā jūs to uzzinājāt, ka... Ko tad? Nu, ka viņš mani, ka ko viņš... Ko tad sakiet, vien šie vārdi nededzina? Ka viņš jūs mīl? Bet tad tādi jautājumi jāuzdod sievietei, kurai bijuši 7 gadu vai izpētīt vīrieti. Atsumirgli. Pēc pirmā žesta, pēc vismazākā vārda, pēc viss tā, kas viņā dienu no dienas mainās, pēc vārdu un uzvārdu, kas sīkiem burtiņiem ierakstīt viņa piezīme grāmatiņas pēdējā lapusē, leā vārdos ar burtu zē, Dāvids jūs mīlu. Ja tas nāk no viņa, tad jūs to varētu apšaubīt. Bet ja to saku, es jums ir pilnīga garantija. Un tā ir mana atvadu dāvana. Tagad Dāvids pieder jums. Paklausieties, jūs nevēlaties aiziet, pirms es kļūstu rupja. Piedodiet. Ko jūs gaidāt? Lai es jums saku paldies? Nē. Tādā gadījumā, ko tas nozīmē? Kas? Šī jūsu maniera piedāvāt savas paliekas. Vai kā jūs runājat? Ko jūs man uzbāžaties ar šo savu tipu, par kuru man ir vienkārši jānospļaujas? Es jums gribu to pateikt. Un tāpēc neviens man to neaizliegs. Saprotiet, es par šo jūsu tipu, es par viņu vienkārši nospļaujos. Es uz viņu spļauju. Es spļauju, un es jums parādīšu kādā veidā. Es spļauju tā. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Jā, tieši tā. Nē, jūs tā nedomājat. Kas jums atļauj spriest par to, ko es domāju? Piedodiet, atliek tikai paskatīties jums acīs. Mans mīļākais gabals. Man sen. Dzirdiet? Jā. Dzirdiet, tūlīt nāks tā vieta pareizi? Jā, sirdi tā labi. Kā šāds ir skaisti. Ja kādā no šādiem vakariem man laimētos sastapt tādu jocīgu tipu, kur dēļ man mūža dienas kļūtu spilgtākas. Es nezinu, kā lai es jums to pasaku. Es būtu gatava uz visu, ja es zinātu, ka šī vakara, nu tur tas mazais prieciņš, ja tas varētu kļūt par, es tiešām nezinu, kā lai es jums to pasaku, labi par laimi, par mīlestību, labi vienalga, par ko. Es taču būtu gatava iziet cīņā par šo mazo zaļo cerību asniņu. Es nereiķinātos ne ar ko, arī ja... Ar jums ne. Jūs varat būt pilnīgi droša, bet atklāt sakot,
atklāti sakot, pēdējā laikā man ir radusies vēlēšanās mazliet apžēlot sevi. Dāvids, mīl jūs. Tāpēc jums aizeju. Viss pārējais ir jūsu rokās. Ar Dievu, Leā. Ar Dievu, Terēze. Žēl gan, ka mēs šķiramies gandrīz sastrīdējušās tāda nīka dēļ. Burvīga melodija. Burvīga sieviete. Nemazāko ilūziju, man dārgā. Nemazāko ilūziju, mana dārgā, mana mīļā. Tik ļoti mīļā. Idiote. Absolūtā idiote. Halo? Sižehofa? Jaungunds. Es... Man steidzam jāpaziņo, kā... Tā domāta man. Ne, es gribu to ieskraut sev caurumā. Šausmas. Es nemaz nezināju, kā Acālijas ir tik smieklīgas. Tā taču ir ģeniāla ideja, mīļai. Nu jā, es ieraudzīju, ka tev te kaktā stāv tāda šausmīgi nokaltuša žagari, un tad es nodomu... Ko? Es tev pagatavoju eņģeļa skulpstu. Oj, paldies. Skol. Es to pagatavoju tevi gaidīdam. Skol, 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 skol. Ai, lielisks. Nu, kas tev jauns kopš vakar rīta? New Delhi. New Delhi. Jā, pāļi uz gaisa spilvenu un jau kabatā. Pāļi, savādi es biju sapratus, ka tie domāt Ņūkāslai. Redzi, ja tu būtu ļāvusi man visu izstāstīt līdz galam, tad tu būtu uzzinājusi, ka arī Ņūkāsli ir jau man kabatā. Nav taisnība. Kas nav taisnība? Jocīgi. Jocīgi, jā. Vai. Oi, tu zini, Leā, vai. Es jūtos kā salausts. Tu tikai padomā, visi šie skrējieni no lidmašīnas uz lidmašīnu. Parīze, Ņujorka, Ņujorka, Delhi, Ņudeli, Parīze. Es tev teikšu, tas ir viens aplis, tā teikt, viens cirks. Nu, un tu kā? Es? Ai, horstības. Nu, es te tā. Kā? Es tev pagatavoju eņģeļa skūpstu. Vai kāds jocīgs maratons. Piedod. Cik laika tev aizņēma šī darbošanās, kas bija saistīta? Nu tā, tieši ar mani, es domāju, kādas 5 minūtes. Augstākais 3. Vai, 3 minūtes 2 dienās. Vai, cik ļoti es jūtos ielauzies tavā dzīvē. Šausmīgi tirpas skrien pa muguru. Bet ko tu domā? Kas tev ļāvis uzskatīt pa 0-3 minūtes no mana mūža? Bet varbūt, ka tu salasi ubag dāvaniņas, mīļais. Ne. Tikai nekriņķējies. Tāpat kā visi, vai ne? 3 minūtes šeit, 2 minūtes tur. Iedzīvošanās uz otra dzīves rēķina. Nevis, lai nodzīvotu dzīvi kopā ar otru. Visu vai neko. Kā? Bet es to tomēr stāstu par visiem saviem darbiem.
Es tev lieku visas kārtas galdā, dienas gaismā. Tas nav prātīgi, mīļais, tas galīgi nav prātīgi. Man... Tas galīgi nav prātīgi. Patiešām man ir bail, ka tāds dīvains sāpes, tas nemieris, te, kad es tev uz tevi skatos. Nesmies, es tev ļoti lūdzu nesmies, ne patiešām tā tas ir. Es domāju, ka es tūlīt pamodīšos un ka tu saproti, ka no tā man ir bail. Pazaudēt tevi līdz ar savu sapni. Mazliet muļķīgi, laikam, vai neko? Jā. Lea, tu jau droši vien man neticēsi, bet tā tomēr ir taisnība. Lea, es tev samelojos. Nē, jau nu tik ļoti, ka... Jā. Bet ja nu reiz es tev tagad visu stāstu, tad... Jā. Lea, es šodien... Neatgriežos no ņūdēļa. Jā? Jā. Es atlidoju vakar, pēcpusdienā. Un vakarā es izbeidzu situāciju, kura... Kura? Es vakar pārtraucu sakars ar... Ar? Lea, vai tu pazīsti Līziju templu? Tu tagad gribi man teikt, ka... Ja nu reiz mēs esam tik tālu, tad... Lea, vakarā es pārtraucu savus sakarus ar Līziju templu. Tātad viņa slavenais ziepju burbulis bija tu. Ko tu saki? Es nesprotu. Neko. Viņa taču man piebļāva pilnas ausis ar savu ziepju burbuli. Es nesaprotu, kas piebļāva? Nu kā, nu Līzija templa, mīļais. Līzija templa. Ko? Kā tu Līziju templu pazīsti? Jā! Vēl vairāk. Viņa guļ manā gultā, mazgais manā vannā. Kā tu nesaproti, viņas dzīvoklis dūdiņi ir iekārtots pēc mana dizaina, saproti? Galvenais pamatīgi nopļojot gultas līniju, man ziepju burbuls to augstu vērtē, manu nakšu ziepju burbuli jutekliski uzbudina ovālas vannas. Vai kā viņa tagad varēs elpot, kad jūs esat pārtraukuši savus sakarus? Vai kā viņa varēs elpot? Es nekā nesaprotu, kā tu ar viņu... Satiecies? Bieži, ļoti bieži. Nākam ceturtdien, piemēram, mēs kopā brokastosim. Vai Dāvid būtu ārkārtīgi amizanti, ja nāk man līdz? Nē, kāpēc nē? Nē, par to nevar būt itin nekādas runas. Nē, man interesē, kāpēc nē? Par to nevar būt itin nekādas runas. Kāpēc? Es tev pat aizliedzu viņas klātbūtnē pieminēt pat manu vārdu. Tu man aizliedzi, ja? Nu, zini, Lea. Nu, zini, nu mazliet kauna jūtas jau nu derētu gan. Kauna jūtas ir cenzūra, es to tiešām necītīšu. Jā, protams, jā, dara, kā tev patīk, protams, tu jau... Lea, bet vienu gan es tev pateikšu. Viņa noteikti teiks, ka viņa mani nepazīst. Tādā gadījumā viņa droši vien melo. Dāvid, tikai tu lūdzu, nedomā, ka es apdraudu tavu dzīvību. Nē, pavisam, man taču absolūti neinteresē, kur tu esi pavadījis šīs pēdējās trīs naktis, saproti. Es taču tāpat visu zinu, 12 naktis pie viņas, 9 pie manas pareizi, vai ne? Dāvid, galvenais, ka mēs neesam precējušies, redzi to nu gan allaž dar norādīt, jo tas nozīmē, ka mēs esam bez kādām ilūzijām, mēs esam bez kādām pretenzijām. Mums nav jāatskaitās, tu saproti, var teikt tā, ka mēs esam divi sveši cilvēki, kuri ārkārtīgi labi ap divu to apzinās un kuri cenšas tādā arī palikt, kuri... Viens par otru negantiņi ir gājis. Un kuras absolūti neinteresē jautājums, kas viņus abus tur kopā? Piedod, es kaut kā nesaprotu, uz ko tu tagad īstenībā tēmē. Kā uz gultu?
Protams, ir gulta. Nu, Lēna, bet... Mums tikai jāpavada šis vakars pirms gulēt iešanas, tāpēc mēs te apdivu tā tērzējam. Nu, labi, bet es nevarētu atrast tēmu, kas vairāk... Nē, tas, kas ir... Ko tu dari manā dzīvē? Ko es? Ko tu dari manā dzīvē? Lēna! Man šķiet, ka tu esi pilnīgi aizmirsus, ka nākamā mēneša 7. Datumā mēs salaulāsimies. David. Jā? Vai tev tiešām ir svarīgi, lai es tev ticētu? Nākamā mēneša 7. Lielā. David. Tu nemaz nevar iedomāties, kādos slazdos tu šoreiz esi iekritis. Piedod, tas ir, es nesaprotu, kā tas slazdos. Ir tā, mīļais, ka nākamā mēneša 7. Datumā mēs tiešām salaulāsimies. Nu, bet lejā, bet es taču tev saku tieši to pašu. Nu? Ak tā! Jā! Nu, ne! Lejā! Nu! Kas tas ir? Tā piederas vai neko? Jā. Bet tas taču ir. Tas ir. Tas ir īsts. Vai tu atceries manus piekārtos tiltus pār Kongo upi? Tu atceries? Atceries, jā. Nu redzi, Leā. Un tieši šorīt es saņēmu avansu, Leā. Sveiks, Deiv! Ko tu te dari? Golfreju ādu. Ko? Ko tu nevarēji skūties savās mājās? Mani sabojājies skujamais aparāts. Ko? Tu paņēmi manējo? Nē, nu te jau ir arī citi. Ko? Kas? Tu piedod atlausies, tu tos nospēr morgā? Ko? Spriežot pēc tā, cik tie ir cieti nāvi, tiem būs uzbrukus pirms 5. Es tev ļoti lūdzu nejaucies iekšā, kur nevajag. Visam ir 3 cepieni 5, 6, 15 un 7:30. Tev būs iesmērēti atlikušie no 5. Nejaucies iekšā, kur nevaš. Nu, jā, nejaucies. Vēl 2 dienas un būs par vēlu. Kas tad? Monreāli es pirmdien aizbraucu. Vēstuli no Becijas, līgums ar Rigo Lamartēnu un biļete uz lidmašīnu.
Vui vēl, skats trieciens tavai mātei. Jauna mierinā man nav pat silta radziņa, Deiva. Ai. Tu zini, žēl gan, ka tu aizbrauc. Vai mums būtu bijis tik daudz ko parunāt? Iespējams. Bet tas jau nav nekas, redz. Tad, kad tu atgriezīsies. Jā, ja tu vēl būsi šeit. Es būšu šeit. Tiešām? Paklausies, miļo puisīt, es tevi ļoti lūdzu. Tu iegaumē reizi un uz visām reizēm. Ja es kaut ko saku... Es sapņoju, ka es esmu aplaupījusi juvelieru preču veikā. Labrīt, Lev. Vai tu brokastus nedīs? Labrīt, David. Ne, tāpat neapsēžoties 11. Man jābūt pie knola. Man jāpņem līdz barbekju maketi. David! Pasaki šai meitenei, ka viņa ir ļoti skaista. David! Jā? Kur tu labāk gribētu pavadīt nedēļas nogali? Korbei Melunā vai Versai Marlī? Ko? Nu kā, tu taču netieks, ka tu labāk gribi palikt šeit, vai ne? Kam tas tevi šokēt? Tu dzirti, Mīlulīt! Viņš labāk gribi palikt šeit. Paklausies, Mīlulīt, kā te var redzi, ko? Paklausies, Deivi, tu to esi labi apdomājis? Pagaid, ko apdomājis? Nu to jūs ar Lejā. Redzi, man nebūtu nekāda prieka uzzināt, ka Lejā sašķīd uz gabalos aiz vilšanās savās cerībās, pirmkārt. Un otrkārt, tad man vajadzētu atgriezties un sadot tev pa purnu vecī. Tu man papīts, dēliņ. Tu man arī papiņ. Nu, es... Pašlaik. Īstenībā tas, ko es Lejā piedāvāju, nu nekas vairāk un nekas mazāk kā laulība aiz mīlestības. Es viņu nekādā gadījumā neatstātu vienu, Deivu, goda vārds. Viņa taču manis dēļ, saproti. Ko tā? Nu, tu. Lejā, jūs abi divi. Manis dēļ, saproti. Ko tev uz dēļ? Pagad. Nu, jūs abi divi, Deivu. Pagad es sāku kaut ko nojaust. Kā? Un viņa... To zināja? Protams. To, ka... Nu, man taču vajadzēja viņai piedāvāt šo darījumu. Tā? Nu, beidz, nu, alternatīvu, jo tev tā labāk patīk. Darījums, tā ir skaidrā. Beidz, Deju, viss ir izdevies ļoti labi. Taču viss jau bija. Jā, tas bija zināms jau otrā rītā pēc uz pirmās nakts. Likteņa nolēns. Ielies kafiju. Tev priekšroka, papiņu. Tu! Vai! Beidzot augsti radziņi. Vai, Dāvi, cik brīnišķīgi. Skat, kāda sugas evolūcija, mīļo puisīt. Nu, ko? Man atliek tikai evolūcionēt tālāk. Kas tas man? Tev. Pirmdien? Kā pagaidu? Pirmdien? Kā tas taču ir parīt? Nu, rīt parīt, aizparīt, tam tik un tā bija jānotiek. Pagaidu, paklausies, tu esi galīgs stulps. Parīt tu aizvien no manas dzīves uz 5 gadiem. Es nesaprotu, ko tu tagad no manas gaidi, ka es sākšu dejot džigu. Es ļoti atvainojos, es iziešu vannas istabā. Jā, ej. Tu man paziņo par tādu notikumu, kā tu man to paziņo? Tā jau vairs nav augstasinība, tas ir kaut kāds akmens sasalums. Un vispār, jā, jau tā kāda vieta man ir bijusi 20 gadus tavā krokodilu dzīvītē. Par ko tu runā? Kā es tev sarīkoju scēnu? Tu nesaproti, es tev sarīkoju scēnu, tāpēc, ka tu esi mans dēls. Jā, iedomājies tikai, kurš cits kā ne mans dēls man pamestams uz visiem laikiem aizmetīs tagad prom 20 gadus manas dzīves. Es tevi nepamētu, es tikai aizbraucu. Viņš mani nepamet, viņš tikai aizbrauc. Pelns prāvis. Ja te kāds paliek vērnam viens savā katā, par to vispār nevienam nav pilnīgi iti nekādas taļas. Man ir ārkārtīgi sāpīgi. Es, protams, neprasu, lai tu dalītos. Manās sāpes
bet nu vismaz lai tev sabojājas garstāvoklis. Paldies. To jau tas izdarījusi. Te nu mēs esam. Nu paklausies, nu kur tā Kanāda atrodas? Iesēties lidmašīnā un mājās. Es pat esmu iedomājies diezgan bieži braukt mājās. Klausies, vecē. Skaidrs, ka tu atbrauksi. Skaidrs, ka bieži. Nu. Kas tur? Kanāda no šajienas tīra vai roka aizsniedz? Jā. Bet mēs abi divi. Mūsu nodaļa grāmatā tā jau ir pabeigta. Normāli. Normāli. Grāmatu nodaļas talien ir domāts, lai kļūtu par atmiņām pāršķirtajās lapusēs. Viss pilnīgs. Viss jāpieņem acīm redzamais, viss. Šovakar mēs notikumu apslacīsim, kā nāks, viss. Jā, apslacīsim. Viss, viss, viss. Ja neskaita to, ka tu tagad esi iemīlējis morgā spertus radziņus un viņš tevi precēs. Runā, ārprāts, kā tu runā? Pagaidi, ko? Ko viņš darīs? Precēs tev, varēja jau man to pateikt arī agrāk. Kā viņš tā teica? Jā, kaut ko tamlīdzīgu viņš gvelza. Tas man patīk. Atkārto lūdzu, ko viņš tev teica, atkārto lūdzu, vārds vārdā lūdzu. Neatceros. Maķē, es tev ļoti lūdzu. Kaut ko vecmodīgu. Vispār šitam vīralim piemīt kaut kas vecmodīgs, izplūkāts galu gailis, tāpēc arī viņam ir apaļa piere. Nē, nav. Nav izplūkāts galu gailis? Nē, nav. Tu viņu mīli? Jē. Ietiek taču tikai uz mani paskatīties, un visi mani sapņi redzam tikpat kā vitrīnā. Tu esi apbrīnojams putniņš, Lea. Turklāt gradzenots kili. Es sākusi niekoties ar stikuļiem. Nē, mīlulīt, īsts tas ir. Sūdu? Nē, īsts, kā tu runā, īsts, ka tev saka. Tu zini, cik tas maksā? Protams, ka es zinu, cik tas maksā. Tāpēc taču es tev teicu, kurš. To viņš tev? Jāzus. Aķē. Ar visām lietām. Es gribu, lai tu liec vērā, ka šo dāvanu es esmu pieņēmusi. Beidzot, tu esi pieaugusi, mamīt. Dāvid, tu var nākt, grūtais brīdis ir garām, ja pirmdien aizbrauc un tu redzi, es smaidu, šausmīgi, es smaidu, āre, kur nāk Dāvids, Es tev uzticos, Deiva. Labi, man jau sen laiks pazūst. Jūs jau zināt, ko nozīmē pārcelšanās uz dzīvi citur. Visi tie čemodāni, papīri. Uzmanību. Pašlaik tie sāk sasilt. Divus graudiņus cukuru kā vakar, jeb trīs kā aizvakar. Divus ar pusi. Apziest radziņu? Nē, pateicos. Vai tu labi gulēji? Jā, es gulēju ļoti labi.
paklausies Leā. Pasaki man, ko tu domā par asociāciju? Tu saproti tādu apvienību. Ko tu domā par laulību, kas būtu dibināta uz meliem? Atbildi. Un ko tu pats par to domā? Un par ģimenes pavardu, kas būtu dibināts uz meliem, ko tu par to domā? Vai tad tu zini kādu, kas... Meli, meli! Tu saproti, ko es gribu teikt? Jā. Nē, tu nesaproti. Es pilnīgi skaidri redzu, ka tu nesaproti. Nē, nu paklausies, mīļais, visi meli jau nav. Nē, visi! Tie... Visi! Labi, labi, visi, visi. Saki man, kā tu varēji? Kā tu varēji? Kas es? Tavs ķerubiņš var braukt projām tagad ar mierīgu sirdi, ja? Viņa māmiņa ir pratusi iekārtoties. Maķē tev? Jā, maķē man te savā teļa naivitātē. Pietaupi! Visu. Pietaupi savus salīdzinājumus, tie nav tavs stiprākā puse. Ak, tā labi, labi, jā. Lūdzu, es klausos. Ko tu klausies? Nu, tad saki tu kaut ko, nu, proti. Vai tā ir Loris Riķi? Nē, nu, to nu es necietīšu. Tu man te piespied noticēt visādiem meliem, un tagad tu par mani ņirgāsies. Tu! Es? Paklausies, tu? Par ko tu sevi turi? Iedomājies. Gadsimta brīnums, ja? Ieraudzīšu un kritīšu uz pakaļas, vai ne? Redzi? Nekas nebija. Mīlulīte, es tevi ieraudzīju, un es paliku stāvam kājās, saprati? Palika ar skaidru galvu, drošu prātu un izraudzītu mērķi. Un kāpēc šis mans nospraustais mērķis tik ļoti uztrauc šo pilsonu, kuram nav cita mērķa kā vienīgi gulta? Ko tu te man gribi iestāstīt, ko? Es? Mīlestības pasaciņa. Saprati? Buku, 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 tu esi nošāvis buku. Buku. Vai tu pateici visu? Atbildi, vai tu pateici visu? Nu labi. Nu labi. Nu tad, sveiki! Ko? Tā tikai vēl trūk neātrāk kā pirmdien. Kas neātrāk? Neātrāk kā pēc maķē aizbraukšanas. Ko tu tiešām iedomājies, ka es palikšu te? Jā, Dāvid, tu paliksi te. Tāpēc, ka tu man es to parādās, samaksu par šo nakti. Nu jā. Mazu dāvaniņu, mīļais. Tu pasēdi te vēl divas dienas uz krēsla maliņas. Pirmdien, kad tikai es neaizmirstu. Pirmdien. Jāsaka, kā ir, kāda nozīme tev ar gadiem? Tā viņš ir, jaunais cilvēk, tā viņš ir, tā viņš ir, tā viņš ir. Par šī baloža lidojumu. Baloža, kurš nepavisam nav gāju putnus, bet kur tikai akls liktenis ir aiztraucis. Rūks! Pasaulē jāsaka, saus, paldies! Tātad! Nu, dzies, nu, mērķi, mamī! Tātad par tiem, kas aizbrauc, un par tiem, kas paliek. Par lieliem maziem veciem, jauniem īsiem gariem, apaļiem, kantainiem, trīstūrainiem, trapecainiem, par marķīzēm, par kavalieriem, par zaldātiem, par ģenerāļiem, par visiem tiem, kas dzimst, kas mirst, kas aug, kas vairojas par pietluks. Galvenais, lai dzīvo mīlestībā. Klausies, Deivu, tu neesi iedomājies savu kandidatūru izvirzīt vēlēšanām? Nu, kāpēc tu tā runā? Tu tiktu neizbēgam ievēlēt. Kāpēc neizbēgam? Tāpēc, ka sabiedrībai vajadzīgi tādi cilvēki kā tu, Dāvids, sabiedrībai beidziet, citādi beigsies ar to, ka es vēl noticēšu. Jo pa tiem trim mēnešiem, ko es nodzīvoju Havanā, arī
katru reizi, kā Fidels ieradās pie manas vizītē, tā... Fidels! Nu jā, Castro! Fidels Castro ieradās pie tevis vizītē? Vai, divas, trīs reizes dienā! Un arī katru reizi Dāvids sabiedrībai ir vajadzīgi tādi cilvēki, kā tu. Viņš sākumā runāja spāniskai. Pēc tam, ja viņš pārgājas franču valodu, bet... Jā, tu dzirdi mīlu, jā, bet beigās jā. Viņš taču no manis bija atkarīgs. Jo manās rokās bija virs tavaks plantācijām piekarināts vesela dzīvojumā kompleks liktenis. Viņa interesēs bija mani glaudīt pa spalvai. Tu dzirdi mīlu, šis kungs noliedz savas garīgās bagātības, tāda vīrišķība, tāda iztēle, Dāvid, tu taču nesāks noliek, ka tev trūkst iztēles spējas, Dāvid. Nu, un kāds viņš ir, ko? Deiv! Ko? Nu, kāds viņš ir? Kas ir? Nu, Fidels! Castro! Castro! Viņš ir satriecošs! Satriecošs, maravilozo! Tāds kā bildēs! Jā, viņš pilnīgi satriec. Viņš pienāk klāt tevi saviem milzīgiem soļiem, nostājas tieši pretī. Uzliek roku tev uz pleca, skatās tev cieši acīs un savā metāliskajā balsī viņš saka, Dāvids, ka tu... Dāvids, sabiedrībai vajadzīgi tādi cilvēki kā tu. Man iedvesmoši šampanietis, mīļais. Starp citu, kad jūs braucat uz Venēciju? 7. Nē. Tas rītajā gadījumā, ja negadītos, kas neparedzēts. Dāvid, nekas negadīsies 7. Mēs būsim Venēcijā. Paklausieties, jaunais cilvēki. Sakiet, vai jūs gadījumā nezināt, kur mēs abi divi ar kundzi būsim 7. Datumā, ko? Venēcijā. Jā, galvenokārt ir runa par svētā Marka kvartāla piekāršanu, vai ne, mīļai? Kur tu taisies to krāmu piekāru? Vai tas ārkārtīgi sarežģīti, viņam būs jābraukā puspasaules nabadziņam? Pastāsti man tādam profānam. Vai tie, nu piekāršanu no arhitektūras viedokļa, tas ir ārkārtīgi vienkārši piekāršanu. Vai tas ir... Dāvid! Dāvid, kā tu to paskaidrotu galīgam profānam? Kas piekāršana? Piekāršanu izdara ar kolonveida balstiem, kas ir nostiprināti uz izturīgas pamatnes. Un šīs kolonas ir izvietotas pēc leņķa, kas aprēķināts atkarībā no pamata balstu punktu izvietojuma. Cirdēji, mīlulīt, pēc leņķa? Kas ir aprēķināts atkarībā no pamata balstu punktu, izvietojumu Dāvid par visu, kas ir dzeja. Jā, par jaunību, kas ir dzeja, par tevi, par mums abiem. Bet galvenais par mūsu radīto tēlu, ko viņš aiznesīs sev līdzi. Klau! Kā būtu, ja mēs brauktu visi kopā? Oi, man šķiet, puiši, ka tu pat labam neesi tā īsti vesels. Nē, Kanādā vēl daudz, kam ir vajadzīga piekāršana un becija. Becija palēkt uz gaisa aizpriekt. Tik augstu, ka ielaustu griestus, bet mums tas nedēr, mīlulīt, mums tas nedēr. Tādai mīlestībai kā mūsējā ir vajadzīga vien tu līpa. Maķēji, tu taču uz mums neļaunosies, ko? Par ko? Par to, ka mēs esam laimīgi. Puikiņas, puikiņas, ir laiks. Ir laiks, ir laiks, ir laiks. Ir laiks. Ko tu tur teici sakarā ar Kanādu? Kanādai, Monreālai, Igolam ar tēnam, Becijai. Vajadzētu jums uzlikt tādu lielu pateicības sveci baznīcā. Pēc leņķa? Kas ir aprēķināts atkarībā no pamatu, balstu, punktu, izvietojuma. Thank you.
Nāc taču iekšā. Jocīgi. Kas tad? Nē, tieši tos pašus vārdus tu sacīji tovakar, kad... Ar vārdu sakot mūsu pirmajā vakarā. Vai tu esi droši pārliecināts, ka tovakar es tev sacīju nāc iekšā? Jā, pareizi, jā. Nāciet iekšā. Labi. Lai nebūtu kā būdams, es aiziešu paņemšu savu vārdu skujumu. Tu brīnišķīgi izturējies pret Maķēju. Es pateicos. Es ceru, ka viņš mums noticēja. Nu, kā es taču lieliski nospēlēju? Es tā baidījos viņa jūtīguma dēļ. Jā, nu, bet viņš taču ir aizbraucis, un tāds jau bija arī mūsu mērķis. Tā kā uzdevums ir izpildīts, manu ģenerāli. Bet ievēroji? Nu, pat lidostā, kā viņš mēģināja savaldīt savas jūtas, šie jociņi, šie smiekli. Cik es viņu pazīstu, viņam patreiz ir jābūt visai nomāktā garstāvoklī, ja tikai viņš. Biskīm ar Tīlī, Aleksandru Konjak, Pantēru, Pinzu, Kokopun, nu varbūt tomēr kaut ko. Varbūt tomēr. Ja nu tomēr, tad varbūt vienu mazu malciņu skatu viski. Bet tikai tev par prieku. Ko tu neteiki? Šis man sagādāšot prieku ar malciņu skotu viskī, ko? Ko tu domā tagad darīt? Es iešu uz kino. Es gribu sev pacienāt ar kādu jaunu filmu. Kādu universālu veikalu ir aplaidis ar holēras baciļiem, kāds ekoloģijas zinātnieks, būdams neapmierināts ar zaķu pasteicis kvalitāti. Es domāju tagad, ko tu domā darīt tagad, kad tu esi palikusi viena? Bezgal daudz plānu. Man ir, piemēram, 7. Ja es būšu Venēcijā. Es nebūšu Venēcijā. Ak tā? Redzi, nu, viss kaut kā tik labi nokārtojās. Es gribu tev atzīties. Nevajag. Kāpēc nevajag? Saka, vai tu kādu reizi esi gājusi pa Mocekļu ielu? Atbildi, tas tev neuzliek iti nekādas pienākumas. Jā, es esmu gājusi. Un tad iedomājies, ka tu kādu darbdienas vakarē pa Mocekļu ielu, un tu nonāc līdz 47. B mājai, no kuras iznāk kāds tips, viņš ierauga tev sekom pie baznīcas Notre Dame de Loreto, viņš tev panāk. Šito izdomu. Cirta kundze, vai atļausit? Ko tu viņam atbildi? Kā man viss ir atkarībā no tā, ko viņš vēlas? Tev pavadīt man šķiet. Jā, uz kuriem? Nu, cini tā kundze, ja tas būtu atkarīgs tikai no manis. Kā, nu, bet tikai no jums? Tā tu viņam atbildētu? Man šķiet, tas būtu pavisam trāpīgi, vai ne? Tipam, kuru tu absolūti nemaz nepazīsti. Nu, un tad? Par tevi jau arī es nebiju pazīstam. Cini tā kundze, es dzīvoju Čilī Mazarena. Korpus P. 25. Stāvs, divas istabas un virtuve. Ēdam istabu tā ir paredzēta tikai diētiskām maltītēm, jo viens liekas kilograms, un jūs iesprūdīsit starp sienu un galdu. Un guļam istabu, vai tas ir mīlestības perēklis, krampju slimniekiem, tātad vienvietīgi. Un gāzes plītiņi, kurai apkārt tad maza mazītiņa virtuvīte. Bet tu te skats, kungs, skats. Kad viņi tur... Pretējā korpusā atver savas guļamistabas logu. Tad es redzu virš radiatoru piekarinātu Miliangelus reprodukciju. Es gribētu apsēsties. Un sakiet, kundze, vai jūs tur varētu dzīvot tur? Lieciet vērā, lietas laikā tur ir labāk nekā zem lietas sarga. Lē. Firmas Sižakofa dienesta dzīvoklis Čilī Mazarenā. Firmas Sižakofa. Mocekļu iela 47. Es tur pavadu savu dzīvi no jau 15 gadu. Sliedes stumdītājs. Es neesmu nekāds autors. Tā? Ja nu vienīgi savu sapņu autors.
bieži gadās. Meldoties sapņiem? Jā, naktīs. Un ir tīpaši dienā. Un es jau tikai to vien arī daru. Zini, man piemēram neizdodas saviem sapņiem noticēt, iekams es neesmu likusi citiem tiem noticēt, un jums kā? Kāpēc gan tev būtu jānotic saviem sapņiem tev? Man? Gribi? Es tev pastāstīšu kaut ko jocīgu. Katram cilvēkam, Dāvid, kādā dzīves kaktiņā ir tāda Sižekova. Katram veci, katram. Un katrs grib no tās izķeparoties ārā. Tāpēc, ka katram ir nepieciešams ieelpot tīrāku gaisu, un tu zini, kas attiec uz to manu draudzinīti Leā, tad man tev jāsaka, ka viņa jau labu laiku savā galviņā iekārto vienu no tiem piekārtajiem mājokļiem, kas gatavs sakarsēt iztēlī visas pasaules purva strazdiem. Leā. Nu, jau vairāk kā mēnesi pie tevis ir ieperinājies. Blefs. Te, tur, sakot no tavas vanas istabas un beidzot ar tavu gultu. Blefs un viltojums, vai to tu saproti? Blefs! Jā, es to saprotu. Nu, izbeidz lūdzu vienreiz un par visām reizēm gāz tos dubļus sev virsū. Es tev neko neesmu prasījusi, vai ne? Nu, ko tad tu tagad gribi? Paņem savu zobirstīti, paņem savu bārdas skojamo, apstājies uz sliekšņu un es tev pateikšu, ej, Dāvid, lūdzu, ej projām, lūdzu, ej prom. Dāvid, uz kurien? Es man... Aļā! Mana pidžāma! Ej un sameklē! Mans vārds ir Dāvids. Mans vārds ir Leā. Mans dēls šodien aizlidoja uz Kanādu. Īstā laikā. Es esmu brīva. Es esmu viena. Es arī. Īstā laikā. Leā, tu sev izvēlies metus uz sliedes stundītāju, kurš pateicis patiesību tevā priekšā, pat labi ir palicis pilnīgi kailis. Kā man tas patīk, droši vien, ka man ir dīvaina un samaitāta galme. Klausies, Leā, klausies. Izdomāt dzīvi var kurš katrs, bet dzīvot izdomātu dzīvi, to kurš katrs nespēja. Vienā dienā ar līdmašīt aizdot skarkas, otrā uz Bulavajo. Un vadīt būvdarbus Kalahārī tuksnesī. Un to visu zīmējo traša būdas mocekļielā. To ir jāprot izdarīt. Vismazākā kļūmi un tavas lipnišķīgas uzdodas gaisā. Tuksnes tev aprīs. Un tu iegāzīsies Sižekovas bezdebeņos. Tu redzi? Es ne. Tu ne. Es noturējos gadiem ilgi, es dzīvoju savu īsto dzīvi. Tur, saprot, visu to cilvēku galvās, sirdīs, dvēselēs, kur man ticēja. Leā, ceptu kartupeļu un bišteku realitāte ir retamēs būt īstenība. Tava īstenība ir tevī pašā. Tavs talants, tavs entuziasms, tu saproti, tas viss eksistē. Un eksistē kaut kur dziļi iekšā un tas ilgs tik ilgi, līdz kamēr kādā jaukā dienā tu pēkšņi tiec nosaukts par meli. Nevajag, Dāvid, tā tam ir jābūt. Nevajag, kāpēc šī grēks? Tā ir vēlēšanās pateikt tev kaut ko tādu, ko nedrīkst cilvēk. Leā? Saki, tu taču noticēji. Es ticu tam, kas tu varētu būt. Es ticu visam, kas tevi padara par Dāvidu. Leā, kā man tagad gribētu sacīt, tas piederēja manai mātei. Zini, ka nē, tas piederēja manas... Tas piederēja manas...
Manas vecmāmiņas mātes, vecmāmiņas tante, nu, vienalga šā vai tā, bet... Lai jau tā tomēr ir ģimenes relikvija. Tikai tas briljants nav īsts. Tas ir īsts, Dāvid. Šai spēlītē tu neesi viens pats, ak, tu mazais dievs, tas kungs. Arī man ir savu iekšējā dzīve, un es to esmu iekārtojusi pēc savu prāta tavas patiesības. Tagad ir daļa no manām mēbelēm, un tu vispār nedomā tās aizmest prom, kā sadauzītas lauskas. Tas ir īsts briljants, Dāvid. Tomēr, Lejā, tev ir jāzina viens. Septītajā mēs nebūsim Venecijā. Būsim. Mēs nebūsim. Tereza Dipona, gludinātāja, kas man ir atdevusi septiņus sava mūža kādus. Jā, nu un tad? Tad? Nekas. Uz kurieni, Dāvid? Izbeigt! Es taču to nespēšu. Viņi ir aizbraukusi. Ko tu saki? Kas? Un septītajā mēs būsim Venecijā. Kas tas ir? Divas biļetes uz lidmašīnu. Viņi ir aizbraukusi, Dāvid. Ko tu te stāsti? Patiesība. Tikpat īsti, kā tas tavs briljants, jā? Neaiztiec. Ja tu pazītu Terēzu... Es ar viņu iepazinos. Ko? Viņa bija atnākuši šurp. Kas? Terēza bija atnākusi šurp? Jā. Ak, Dievs. Kad? Kad? Tad, kad tu biji ņūtēlī? Nē, pagaidi, varbūt ņūkās. Es atcerējos. Tad, kad tu šķīries no Lizijas templas. Dievs, kas tad tas ir? Kas tad tas ir? Septiņi kopdzīves gadi. Tad tā būtu tukša skaņa? Nu, nē. Manu pičāmu. Pagaidi. Ko viņi te gribēja? Pasaki, ko viņi gribēja? Pastāstīt par tavu bikšu vīli. Tu redzi, kur apbrīnojums sievietes. Tu redzi, kas noticē manai radītāji Elpai. Viņa vispār nemaz nezināja, kā tāda mocekļu iela vispār ir. Viņa taču tev nestāstīja par mocekļu ielu, tu redzi? Viņa tev nes... Kā? Viņa tev stāstīja par... Mocekļu ielu? Stāstīja? Ugu, Dievs, kā viņa varēja! Mēnešiem ilgi neko, es te saku, gadiem ilgi izlikties! Ko? Tik nelietīgi izmantot manu uzticēšanos! Un tad es tagad iedomājos, ka viņa taču man ir melojusi. Viņa man ir melojusi visu šos septiņus gadus, ja smējies. Smējies, ne. Ne, bet es jūtos šokāts. Es patiešām, es jūtos pilnīgi šokāts. Bet pasaka man, ko tad viņa man ir mīlējusi visu šos septiņus gadus? Ko tad? Ko? Tevi. Vai tu to sapratīsi beidzot? Tevi. Tu arī bija gatava nostājāt manā priekšā mīlestības komēdiju. Kas es? Bez šaubām, jo Terēze jau tev nodev stafeti. Jā, bet tu nemaz nedomā. Tu nedomā, mīļā. Nē, es jau nu neiekritīšu lamatās. Nē. Purva strasts aizlīt. Jā, un aizlido lepni. Lepni pa celtiem spārniem. Jauni dzīvojumie kvartāli piekārti Kongo upes krastā. Pilnīgi jauni Delfi ir Arkanzas līdzenumā. Un daži korintiešu ciemi piekārti Jeņisejas ielejā. Un tieši šorīt. Lejā tieši šorīt es saņēmu Brazīlijas valsts iestāžu pasūtījumu sakarā ar Rio Grandes labiekārtošanu.
kur man ir uzticēts vadīt visus projektēšanas un pēc tam arī celtniecības darbus. Vai tu saproti? Man, visu man, vienīgajam man! Tikai un vienīgi man! Visu tev! Visu tev! Leo. Dāvi! Saki, kur tu esi nobāzusi? Manu pidžāmu?